Tak. Enerģiska, droša un pārliecības pilna. Tā var raksturot Valsts robežsardzes koledžas kinoloģijas dienesta jaunāko kolēgi, suņu Janku un Ziheru. 5 mēnešus vecā kucīte ieradusies no Austrijas. Viņai paredzēta īpaša specializācija – cilvēka smaržas meklēšana. Šobrīd Hera ikdienu pavada ar pieredzējušu kinoloģi Lindu. Pirmajā dienā, kad es viņu ieraudzīju, man bija tāds vau, cik viņa ir skaista. Viņa tiešām tas krāsu salikums. Tā pārliecība, tas staltums viņā ir ļoti skaists. Un vēl šajā mazajā sunītī ir ļoti liela drosme. Viņa spēja ienākt telpās, kurā viņa nav bijusi, viņa jūtas diezgan droši. Īstajā vārdā Hera Ladū ir beļģu aitas suņu Škirnes kucīte. Viens no viņas uzdevumiem ir vidē ar rožas palīdzību atrast cilvēku. Piemēram, viņai nākotnē varētu būt jāmeklē personas, kuras nelegāli šķērsojušas robežu. Šī specializācija suņi, protams, vairāk strādā uz ārējās robežas, jeb zaļās robežas. Viņa palīdz robežu uzraudzību veikt kvalitatīvāk. Viņa patrulē ar tiem suņiem pa robežu, un šie sunīši ar šīm specializācijām labāk, teiksim, konstatē pazīmes, kur varētu būt kāda nelikumīga pārkāpuma. Un tad nepieciešamos gadījumos sunīši dzen šīs pēdas, atrot, aiztur personas. Suņu dāma šobrīd vēl tikai mācās. Sākumā jāizveido labas attiecības ar skolotāju, tālāk jau jāapgūst komandas. Viņas darbā svarīga būs ne tikai oža, bet arī dzirde, redze un pacietība. Mēs sunītiem mācām, lai viņš nebaidās škēršot kādus nepārvaramus škēršus, lai tā drosme sunim parādās. Pie mums kinoloģijas centra kinologi kopā ar dienesta suņiem, viņi piedalās gan apmācību procesā, ja, tāpēc, ka mūsu galvenais uzdevums, tas ir organizēt apmācību, profesionālu apmācību. Iegādājoties dienesta suņus ārzemēs, Valsts robežsardzes koledža no viņiem plāno iegūt augstsvērtīgus kucēnus dienesta suņu genofonda papildināšanai. Lai nebūtu tuvi radnieciski suņi, tos meklē tālākās valstīs. Lai iegūtu labāku genofondu, ja, labākus kucenus, nepieciešams tā, lai mate un tevs nebūtu radinīki. Ja. Un sakarā ar to, ja mēs nopirkam kucenu tālākajā zemes, piemēram, Austrija, Vācija. Šobrīd Valsts robežsardzes koledžas kinoloģijas centrā ir 10 suņi, kas piesaistīti kinoloģiem. 7 no tiem ir patruļsuņi, jeb tie, kuri specializējušies cilvēka smaržas meklēšanā. Turpretim 2 ir narkotisko vielu un 1 prākstvielu meklēšanas specializācijā. Savukārt Hērai lielākais eksāmens vēl tikai priekšā, kad viņai jau būs gandrīz 2 gadi. Marta Puzāka, Andrejs Mažāns, Latgales regionālā televīzija.